Apvienotais saraksts vakar pēc vairāku stundu ilgas valdes un Saeimas frakcijas sēdes nolēma nepieņemt premjera amata kandidāta Evikas Siliņas piedāvājumu veidot koalīciju ar Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Tā vietā apvienotais saraksts piedāvā savu koalīcijas modeli, kurā premjera amata kandidāte būs šim amatam nominētā Evika Siliņa no Jaunās vienotības, un esam sazvanījušies ar apvienotā saraksta Saeimas priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu. Labrīt! Labrīt! Izstāstiet, kāpēc Evikas Siliņas piedāvātais modelis, Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība, apvienotais saraksts un progresīvie, apvienotā saraksta prāt nav efektīvākais un optimālākais? Redziet, līdz 31. maijam premjers Krišjāns Kariņš un Jaunā vienotība slavēja visus valdības ministrus un teica, ka darbs rit raiti. Un ļoti labi ministri strādāt. Pēc 31. maija izrādījās, ka ir pilnīgi otrādāk. Un parādījās 31. maijā faktiski pilnīgi jauns koalīcijas salikums, kur tad tas kodols izveidojās Jaunā vienotība, Lemberga kunga Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie. Un līdz ar to no tā brīža sākās arī tāds jaunais cikls, kas šobrīd jau svin savu 91. dienu. Tad 91. dienu Latvijas sabiedrība dzīvo neizpratnē un gaidās, kas būs tie spēki, kas vadīs Latvijas valsti, rūpēsies par nacionālo drošību, ekonomiku, sociālajiem jautājumiem un tā tālāk. Un ir pagājis 91. diena, it kā tiek teikts, ka sarunas pēc premjera Krišjāņa Kariņa Krišjānas demisijas un Evika Siliņas nominācijas sarunas sāks no baltas lapas, bet pat vakardien prezidenta kungs ierakstīja tad šīs slavenās rindas pie baltas lapas apsēžos, kur iznāk, lai kādā veidā mēģinātu veidot koalīciju, nemitīgi nonāk atpakaļ pie vienas un tās pašas kombinācijas, kuras kodolā un centrā atrodās Lemberga kunga Zaļo un Zemnieku savienība, progresīvie un Jaunā vienotība. Tāpēc arī vakardien bija tikšanās. Mēs arī paņēmām šo te pauzes sarunās, lai būtu divpusējās sarunas ar premjera amata kandidāti. Un izrunājot nepieciešamos darbus un prioritātes mūsu principus koalīcijai, tik un tā faktiski galdā nonāca tāds kā ultimatīvs priekšlikums, ka vai nu pievienoties šai 52 balsu koalīcijai vai nepievienoties. Mēs Siliņas kundzē jau uzreiz norādījām gan uz riskiem, kas izriet no ideoloģiskām iespējamām kaujām, gan valsts reputācijas un riskiem saistībā ar valsts drošību. Ja? Tas netiek ņemts vērā. Tāpēc mums ir norēdījums, bet mēs nāksim šodien arī gan pie valsts prezidenta, esam pieteikušies, gan arī runāsim ar Jauno vienotību par iespējamām citām versijām. Bet sakiet, vai tas nozīmē, ka tas vakardienas piedāvājums jums bija pārsteigums, jo no visām tām sarunām jau diezgan skaidri varēja nojaust, un arī prezidents bija teicis, un it kā visas partijas saprata, ka šobrīd ir plāns par plašāku koalīciju, un ņemot vairāk progresīvo un nacionālo apvienību nav samierināmi, un tad bija diezgan skaidrs, ka šāds, tāds tas piedāvājums būs, un droši vien sabiedrība arī klausījās, kā visas partijas saka, ka svarīgākais ir darbi, un noliksim malā tur tos aizvainojumus, kas ir bijuši, un šobrīd atkal izskatās, ka varbūt tomēr tie darbi nav svarīgākie, jo tik kategoriska tāda nostāja, ka jūs arī sakāt, it kā valdība jāveido Evikai Siliņai, bet jūs pašiet ceļat sevi šajā lomā, ka jūs tagad piedāvāsiet savu modeli. Tas izklausās atkal pēc strīdiem savstarpējiem, nevis pēc tā, ka visi grib strādāt. Ne gluži strīdiem. Mēs ne tikai gribam strādāt, mēs ikdienā strādājam. Mēs pats arī tikko atgriezies no Nordic Baltic, tātad NB8, lielās tikšanās ar Baltijas un Ziemeļu valsts spīkeriem, tad uz robežu pat bijām tūlīt sniedz iekšā grozījums, tad katrs no mums šobrīd atdod maksimumu, lai strādātu. Bet jau 3 mēnešus, vairāk nekā 90 dienas, ir absolūta neskaidrība, kuras centrā faktiski ir nevis jautājums par koalīcijas paplašināšanu, bet pēkšņi 31. maijā Krišjāns Kariņš uzreiz pēc prezidenta ievēlēšanas iznāca ārā un pateica, ka faktiski, jo tā ir mānīšanās, ka tā būs koalīcijas paplašināšanās, viņš faktiski pieteica jaunu koalīciju
ar ZZS un Lembergkungu un ar progresīviem. Līdz ar to sabiedrībai tiek stāstīts viens, ka ir balta lapa, ir iespējams runāt un veidot dažādas kombinācijas. Faktiski nonākam pie vienu un tā pašu vienādojumu katrā sarunā. Tātad ir šis 52 balsu bloks. Es nezinu, gudīgi sakot, kāda līme tur to visu kopā. Tas mēģinājums Lembergu kungu atgriezt pie varas un ievilkt viņu valsts varā atpakaļ un leģitimizēt. Galu galā cilvēks tomēr ASV sankcijās, tam ir starptautisks seks, tas ir valsts reputācijas seks šajā brīdī. Tā līme ir tik cieša, ka nekas nespēja to izmainīt. Ja? Tāpēc šodien mēs runāsim ar valsts prezidentu kungu, gan par šiem valsts, teiksim, reputācijas riskiem, gan riskiem, kas saistīti ar šādas valdības izveidošanos, un mēģināsim vēl tomēr runāt par kādām alternatīvām. Nu, tad šobrīd izklausās, ka jūs ar zaļzemniekiem vienkārši neesat gatavi strādāt vienā koalīcijā, jo skaidrs, ka šos risku novēršana neviens nevar garantēt. Ir jānošķir. Un patiesībā es vienīgais, ko varu darīt, citēt pašu jauno vienotību. Gan par piecu partiju modeli, kur jaunā vienotībā gan valdes priekšsēdētājs vienotības Arvils Ašarādens, pirms vēlēšanām izteicās skaidri, ka piecu partiju modelī citēju nav iespējams realizēt nevienu jēgpilnu reformu. Ja? Tātad piecu partiju modelis iepriekšējā valdībā, iepriekšējā Kariņa valdībā, četrus gadus, pierādīja to, ka viņš nav dzīvotspējīgs un funkcionāls. Tas ir viens. Un otrs ir tas, ka mums šobrīd vajag valdību, kurai nav starptautiskā līmenī mūsu valstī reputācijas riski. Jā, to jūs jau minējāt. Lemberga kungs un pati vienotība ir teikusi, ka viņi neies pat uz debatēm. Un vienīgais veids, kā ZZS varētu piedalīties valdībā, ja viņi paši novilktu pilnīgi skaidru līniju. Skaidrs, ka politiķi arī mēdz viedokļus mainīt, un es domāju, ka to pilnīgi visu partiju pārstāvi ir darījuši. Labi, mēs teiksim paldies jums.